Uzvara Eirovīzijas dziesmu konkursā deva lielāku brīvību, un tagad varu darīt to, ko gribu, tā saka dziedātāja Marina Umova. Šogad aprit 10 gadu kopš vēsturiskās naktas Tallinā, kad ar dziesmu Evana Marija uzvarēja starptautiskajā mūzikas konkursā. Dziedātāja Latvijas televīzija atzina, tas bija skaisti, taču tā ir vēsture, un šodien viņa ir pavisam citāda. Ar Marinu Umovu tikās Miroslavs Kautis. Tajā brīdī pie ekrāniem sastinga visa Latvija. Jau pēc mirkļa bijām uzvarētāji. 12 points goes to Latvia. And finally, Latvia 12 points. Pour conclure la Lettonie 12 points. Tas bija viena no emocionālākām dienām manā dzīvē, tāpēc es vispār nekad nevarēšu aizmirst. Un man joprojām tas emocijas ir ļoti dzīves. Man joprojām, viena no vokalistiem meitenēm, mana draudzene Līga, kad mēs jau atgriežamies uz Latviju, un viņa man iedeva tad dažas tādas sudraba lapiņas. Es saku, kas tas ir? Viņa saka, tu nezinā, tu neticēsi, kas tas ir. Tas ir tas lapiņas, kad mēs uzvarējam, un krīta no augšas. Un viņa man uzdāvināja, man joprojām tas lapiņas ir kaut kādā māciņa. Tagad pēc 10 gadiem Marija vēl aizvien atceras uzvaru Eirovīziju ar pozitīvām emocijām. Taču dziedātāji atzīst, Eirovīzija bija skaista un neizmirstama lapuse viņas dzīve. Nu, tā ir pāršķirta. Marija vairs neseku līdzi konkursa gaitai un arī atseka ik reizi, kad viņu lūdz atkārtot uzvarētāju dziesmu Aivona. Es izmainījos. Tas bija forši tolaik, tas bija interesanti toreiz, tas bija joks. Šodien es esmu savādāk. Es daru citas lietas, kas man patīk. Jau vairākus gadus Marija dzīvo Parīzē, ik pa laikam atbrauc arī uz Latviju. Ar dziedātāju tikāmies Jelgavā, kur notika pirmais viņas jaunās turnejas koncerts. Visas dziesmas Marija izpilda franciski. Ne peut être un adieu, fou d'espoir, je m'en remets à Dieu pour te revoir. Eirovīzija man iedeva tādu lielāku brīvību. Es varu tagad rīkoties tā, ka man patīk, un nedarīt to, kas man nepatīk, piemēram. Dziedātāja seko līdzi notikumiem Latvijā. Viņa atzīst, saspringums mūsu sabiedrībā viņu apbēdinā. Mums jāapvienojas, tā ir mūsu zeme. Un tikai Latvija ir mūsu zeme. Zeme ir mums visiem viena. Un man ļoti žēl, ka cilvēki kaut ko sadala un dāla, jo tā ir mūsu māja. Kā Napoleons teica, dāli un valdi. Un tas pie mums notiek, diemžēl. Tas ir izdevīgi politiķiem. Es domāju, ka tā ir tik muļķīga problēma. Man žēl, ka tā notiek. Paldies jums. Paldies. Miroslavs Kodis, Daiņas Lācis, Latvijas televīzija. Paldies.